They had gamepads, MVP, the Web School Super League. Kas šodien bija? Kas šodien gāja? Grūti gāja. Interesanti spēle gājas, tagad minēja. Pa intrigu jāparūtā. Jā. Kā nu, uzdevums bija nosaka. Nosaka pārējos, tas viens vai ne mēs, tik viens šo spēle nevar uzvarēt. Jā. Un tā arī sanāca, beigās minēja. Rihards Pārš nogāja piecām piezīmēm, pēc tam kļuva grūtāk. Nu, viņš jau visu spēli tik sēdēja malā, bet nu, jā. Viņš bija tā kā balsts uz laukumu un tas, kas var savāk to bumbu atlākošo. Bija grūtāk, jā. Un tad, kad Edgards paņēma pārķer to bumbu, es domāju, Edgards Lasenbergs, tad tas bija izšķirošais brīdis. Nu, vēl bija jāiemet sot, vien ielika visu kārtībā, 4 punkti ir, un viens, nu, vienu metienu nevar atspēlēt, tā kā drošība jau bija kaut kāda. Mandrāža bija pēdējā minūtē, kad 5 soti bija pēc kārtas gadām. Nu, protams, ka bija tas kārtas skatums pie zālē. Skatums jau bija nenormāls, un jā. Bija labi piemetām. Atbalsts padēja labi just? Noteikti padēja labi just. Prieks spēlētājā atmosferā. Kādu plānu līdz vasarai? Teikt vēl jaunas līgas fināli jānospēlēt ir galvenais, un tad jāspēlēt, kas nāk stāvēt. Jā. Paldies! Paldies!